Šī ir viena no dzelzceļa stacijām un robežas čērsošanas punktiem, kur Polijā ieplūst lauksaimniecības kravas no Ukrainas. Poļu fermeri protestē, prasot, lai valdība nekavējoties ievieš ievedu muitu ukraiņu graudiem un lauksaimniecības produktiem. Zemnieki sašutuši par to, ka lēto kviešu imports ir destabilizējis pašmāju tirgu. Tādēļ būtiski nokritušās vietējo graudu cenas. Poļi nevar pārdot savu izaudzēto labību un cieš zaudējumus. Fermeri asi kritizē valdību, ka tā pārāk gausi aizstāv viņu intereses un nerīkojas, lai ierobežotu negatīvo ietekmi, ko rada imports no Ukrainas. Zemnieku sašutums bija tik liels, ka Polijas lauksaimniecības ministrs Henriks Kovaļčiks atkāpās no amata. Valdība piekrita uz laiku apturēt graudu importu. Turklāt aizliedza ievest arī cukuru, dzīvnieku barību, sēklas, augļus, dārzeņus, pienu, gaļu un olas. Mēs runājām ar Ukrainas lauksaimniecības ministru. Šobrīd vissvarīgāk ir mazināt ietekmi, ko rada šie graudi, kur ir pārpludinājuši Poliju. Taču Ukrainas lauksaimniecības preču tranzīts ir jāturpina, jo tas ir svarīgs visai Eiropai. Mums ir jāļauj graudu kravām šķērsot Polijas teritoriju. Loģistikas problēmu dēļ noliktavās Polijā jau uzkrājies 4 miljoni tonnu kviešu no Ukrainas. Ukraina izteica nožēlu par Polijas embargo, norādot, ka tas pārkāp divpusējos līgumus par eksportu un aicināja valdību Varšavā sākt sarunas, lai rastu risinājumu. Arī Ungārija un Slovākija ir aizliegusi ievest ukraiņu labību un produktus. Ir nepieciešams nosūtīt signālu Briselē, ka imports no Ukrainas rada problēmas arī Slovāku audzētājiem. Neapmierināti ir arī Bulgārijas un Rumānijas zemnieki. Ukrainas lauksaimniecības produkcijas imports un Eiropas fermeru intereses visticamāk būs karsts temats vēl kādu laiku. Rudenī Polijā gaidāmas parlamenta vēlēšanas. Pēc gada arī Slovākijā un Bulgārijā. Un fermeri šajās valstīs ir būtiska elektorāta daļa. Eiropas komisija ir aicināta rīkoties un kaut ko darīt ar graudu krājumiem. Iepriekš Brisele garantēja 53 miljonu eiro atbalstu Polijas, Bulgārijas un Rumānijas fermeriem. Drīzumā gaidāma nākamā kompensācija pakete. Eiropas komisija pagaidām nedomā atjaunot muitas nodokli un kvotas Ukrainas lauku produkcijai, kas bija spēkā pirms kara. Eiropas komisija šos ierobežojumus atcēla pērn, lai palīdzētu kara plosītajai valstī. Kaimiņu valstu noteiktie importa aizliegumi nozīmē ievērojumus zaudējumus Ukrainai. Lai gan šīs valstis nekad iepriekš nav bijušas Ukrainas galvenais lauksaimniecības preču eksporta tirgus, tomēr tagad kara dēļ tās kalpo par stratēģiskiem vārtiem, lai izvestu kravas. Labību Ukraina var transportēt ar kuģiem pa tā saukto graudu koridoru caur trim Melnās jūras ostām. Taču Krievija šīs vienošanās bieži sabotē un bloķē, tāpēc labības eksports notiek caur Eiropas Savienību. Pēdējos mēnešos pa savu zemi Ukraina nogādājusi 50% lauksaimniecības eksporta. Pērn Ukrainas ekonomikai tas ienesa vairāk nekā 23 miljardus dolāru.